Esam Kuldīgas svētkos, kur notiekās Shark Energy tūres pasākums. Rezidentiem Edgaru pastāstī, kā ir tūre, kā viss notiek. Ja tūre ir izdevusies, joprojām viss iet ļoti labi, joprojām cilvēki tusējās, un joprojām cilvēkiem patīk Sharks un Shark Energy tūre. Mani pārsteidza to, ka viņi ir ļoti enerģiski, viņi neskrien visu laiku pie bāra kaut ko iedzert, lai atnāktu atpakaļ un dejot. Viņi ir gatavi dejot visu laiku. Man tik tik izdrāvā no mana seta, īstenībā emocijas vienkārši pārpilda mani, tu vari dzirdēt mana balsi, manos sviedros un mana enerģija, kas plus no mani, vienkārši sajūt to grūvu, ko nozīmē loparēt, ko nozīmē ielas tūsu, ko nozīmē Kuldīgā. Tiešām nenormāli lielas emocijas, nenormāli lielas karizmetikas pakāpums, vispārējās lietas, tiešām man tas ļoti patīk. Tieši pirms uzstāšanās esam aiz rokas aizcēruši Kasparu Kondrātu. Rezidenti, pastāsti, kā tad ir, kāda sajūta pirms uzstāšanos? Nu, baigi forši apskatījos, kas te vispār notiek šajos Kuldīgas pilsētas svētkos, kā reiz tikko uztaisīju apgaitu, un ir ļoti interesanti. Šaršs ir labs dēriens, jā, kas dod enerģiju, un šis ir man pirmais, kā jau teicu, šaru tūras pasākums, kurā piedalos, bet šogad vēl paredzēti divi par tiem, gan informācija sekos vēlāk, un domāju, ka jebkurā gadījumā visi no šiem pasākumiem būs ļoti izdevušies. Ar ko nākamie pasākumi atšķirsies varbūt kaut ko? Nu, katram jau ir savādāks. Piemēram, šis pasākums ir pilsētas svētku ietveros reāli. Te ir ieeja bez maksa, viņš reāli notiek uz ielas. Nāk, kas grib, dejo, kas grib, jā.